Давай, Зек, давай, за район. Es esmu Niklaus Vētrums, es esmu logs 22 gadus. Tāds Krišāns Kalvāns, es varētu būt, ka skeitoju vairāk kā 15 gadus. Man stratēģija bija uzvarēt jau pirms 2 mēnešiem, bet Kalvāns beig prom. Tagad man vairs nav stratēģijas, vienkārši gribu izspēlēt spēli. Man stratēģija gan jau sākta kickflipiem, bet skatīties, cik labi man kaut kas iet. Stiprās puses pletā ir nopist triks, kad viņas nevajadzētu nopist. Un vai fortīšovits, ko daudz netais. Es nav šajā redzēt, bet pressure flips. Viņš arī ir loks diezgan ilgu laiku jau. Un viņš bēg no manis. Un es gribu, lai viņš uzved. Savās dienās mācīja viņam smītot. Un tagad viņš varbūt man izmācījis. Bet no, to mēs vēl redzēsim. Zināt, tu mēs no talentīgākiem skeitriem Latvijā. Popmaster, tā kā respekt. Es ceru, ka 7-6 viens no mums uzvarēs. 7-4 vai 7-5, kaut kā manā labā. Visiem čau, mēs atrodamies G-teamā, šodien īstenībā pēdējā spēlē pirmā raunda, spēlēs Krišāns Kalvāns un Niklaus Vētra, divi izcēli latviešu skateboardīsti, un tiesnese šodien būs Rudolfs Rohrbachs. Un ja kaut kas Rudolfam nepatīk no jūsu debiliem trikiem vai skeču izpildījumiem, viņš jūs nahrinizēs. Daug. Tā kā jūs zināt visu un spēlēja 7 burtiem. Krišāns, tu esi regulārs, vai ne? Niklaus Gufijs. Gufijs, jā. Tā kā aiziet, jūs varat čikāties. Ko tu liks? Es trīs, vai ne? Jā. Brad! Krišāns vinnē, viņš sāks šito brīnišķīgu spēli. Yes! Bet es biju vislab. Iegriez, ne? Pret Niklaus. Oi! Un šitā brīnišķīgā spēle vinnēja Niklaus Vētra!
vakariņš negāja tā kā vajadzēja. Nesmāt triku, es gribēju. Daudz. Neglāvam toreiz baila apgāja, tā kā respektinām arī. Novēlu visiem pārējiem viņu uzvarēt, lai šis netiek tālāk vienkārši. Es tā vienkārši viņam bija haļāvi, jo arī nu, es neskaitoju daudz vairs, jā. Tā sanācis. Bet nu, nākam, kad es atgriezīšos, kačāšos, hilfipi, hardfipi, būšu neuzvarams. Tā. Viņam pakaļ uz flauti! Blēkam! Nu, ko? Nu, spēle pagājis, es uzvarēju, izdevās viss, kā gribēju. Varbūt ne viss. Sākumā likās, ka es tik pie gājienu, ka es īstenībā varētu arī 7-0 viņam ielikt visu, jo bija tāds sajūta, ka evo, fuck, sanāk. Bet tad bija, protams, bišu čakars. Bet nu, beigās viss izgāja uztaisīt to front shoved late flip, ko es nebiju nenormāli ilgi uztaisīt. Un, jā, bet loks kalvāns salauz man dosku un tad, nu, nē, labi, popik, bet labi, ka vismaz bija lokseji pazūdus diviem mēnešiem, citādāk čīstiņš dabūt seju. Bet tas, lai paliek aizvēsturē. Rest in peace, Kalvāns.